Šis bija traki. Nē, bez jā, tūlīt. Šīs man patika. Konkursa Supernova 10. sezona ir klāta. Un par iespēju pārstāvēt Latviju Eirovīzijā Šveicē cīnās 20 drosmīgi un talantīgi mākslinieki. Mūziķi ir gatavi nest Latvijas vārdu tālu aiz Eiropas robežām, un mēs esam gatavi viņus iepazīt tuvāk. Wow, es to izdarīju! Šajā epizodē Katrīna Bupalo, Kobra, Luka, Markus Riva. Sveicināti! Sveicināti. Sveicināti! Čivriu! Sveiki. Prieks jūs redzēt! Sāksim ar erudīcijas pārbaudi un noskaidrosim, cik liela ir jūsu Eirovīzijas un Supernovas zināšanu bagāža. Dalībniekiem būs 3 jautājumi un 5 sekundes atbildēji. Ja atbilde būs pareiza, iedegsies zaļā gaisma, tomēr, ja nē, sarkanā. Dalībnieki paši izlozēja jautājumus. Vai esat gatavi? Jā. Laikam. Jā, laikam, jā. Esmu vairāk satraucies nekā pirms Supernovas. Kāds mājputns tika atdarināts Izraēlas dziedātājas Netas Barzilas 2018. gada uzvarētāja dziesmā Toy? Vistiņa. Tā ir pareizā atbilde. Ir kaut kādi augstāki punkti, ir kaut kādi punkti, kad liekas, ka ir kaut kas jāmaina vai jāmācās vai jākoriģē. Man liekas, ka tas ir skaists ceļš, process, un tas nav tikai rezultātu, tikai kaut kādu uzvaru, bet tas ir par dzīvesveidu, kuru es sev esmu izvēlējusies. Man ir svarīgs prieks no tā, ko es daru, gan sev, gan arī klausītājiem, jo citādāk nav jēgas no tā, ko es daru. Bet, protams, man ir svarīgi arī, lai tas gala rezultāts, lai viņš ir tāds, par kuru man pašai ir arī prieks. Cik dalībnieku drīkst būt uz Eirovīzijas skatuves? 6. 6. Es saku 6. Tā ir pareizā atbilde. normāli. Es domāju, ka mums būs tikai Čels. Es īstenībā diezgan bieži jūtos neuztvert nopietni, bet tas ir ļoti nopietni, cik ļoti nenopietni es esmu. Man Nē, ir normāli. Man arī. Nekad nav uztvēruši nenopietni. Kā tu to zini? Tu nevari zināt, jo es tev vispār Cilvēki neuztveru. man, Es tev vispār neredzu, Krišāna, tagad. Ar visām tām acīm. Neviena nav redzīga. Forša. Nekā. Kuru valsti Eirovīzijā pārstāvēja kanādiešu dziedātāja Selīna Diona? Es nezināšu. Es nezinu, kāpēc man uz īriju vilka. Tā nav pareizā atbilde. Saskēju. Pareizā atbilde – Šveice. Mans ceļš mūzikā noteikti nav bijis viegls. Bet man patīk tas, ka viņš nav bijis viegls. Man liekas, ka cilvēks visvairāk attīstās caur diskomfortu un kaut kādiem lielākiem challengeiem, kuriem ir jāiet cauri. Jā, un tad man liekas, ka tas viss māca tev tikai vairāk par sevi un par arī mūzikas industriju. Man tas ļoti patīk, un es esmu pateicīga. Tas smagākais laikam ir kāpt pāri sev un tā kā neapstāties pie kaut kādiem pirmajiem ierobežojumiem un laustās durvis vaļā un turpināt iet. 2017. gadā konkurss notika Kijevā. Džamālas uzstāšanās laikā uz skatuves uzskrēja vīrietis un novilka bikses. Kādas valsts karogā bija ietinies šis svētku bojātājs? Manuprāt, pirmais, kas man ienāca galvā, bija Lielbritānija. Apvienotā karaliste, UK. Tā nav pareizā atbilde. Kas tad tas bija? Pareizā atbilde – Austrālijas. Viņam tur citādāk viss notiek. Bet līdzīgs. Tur tāds mazais vienkārši Austrālijā ir mazais Lielbritānijas karogs. Es vienmēr esmu zinājis, ka mūzika ir mans, kaut gan daudz cilvēki ir teikuši vai nicinājuši vai tā kā nolieguši, bet pats svarīgākais jau ir, kā tu pats jūties. Un ja tev ir cilvēki, kas tev klausās, un ir cilvēki, kas
grib tevi redzēt, tad ir jāiet un jādara. Skaistais un gaišais, kas stāv pār visiem tiem mazajiem sūdiņiem, ja to var teikt. Un, viņi būs vienmēr, un viņi būs jebkurā profesijā, un īsumā par to arī ir mans stāsts arī šogad dziesma Bigger Than Disk. Nosauc Eiropas raidorganizāciju apvienības akronīmu. ESC, Radio, Television. Tā nav pareizā atbilde. Pareizā atbilde – EBU. O, nē. Kāds bija Supernova 2022 uzvarētāju citi zēni galvenais vēstījums viņu dziesmā? Vajag ēst salātus. Nu, par zaļo dzīvesveidu. Tā ir pareizā atbilde. 1975. gadā Itālijas dziesma bija 5 minūtes un 5 sekundes gara. Tāpēc pieņēma lēmumu, ka Eirovīzijas dziesmas garums nedrīkst pārsniegt cik? Nu, tu zini šitā. 3,3. Tad cik? 3. Tā ir pareizā atbilde. Nav tik traki. Kas? Mums ir čels. Nolikām eksāmeni tikko. Kuro reizi Latvija piedalīsies Eirovīzijas konkursā? Kuro reizi? 100. 1, 2, 3. 100. Tā nav pareizā atbilde. Man mīļākā krāsa sarkanie kas. Pareizā atbilde – 25. reizi. Ilgus gadus Eirovīzijas dziesmu konkursā dalībniekus pavadīja dzīvais orķestris, kurā gadā konkursa rīkotāji atteicās no orķestra pavadījuma. 98. Es tikai minu. Tā nav pareizā atbilde. Kas bija pareizā atbilde? Pareizā atbilde – 1999. gadā. Tons Eirovīzijas atlasē pirms uzvaras piedalījās 2 reizes, kurā vietā abas reizes viņš palika. 6. Tā nav pareizā atbilde. Jā, tagad kaut kāda pareizā atbilde, ka viņš palika 2. vietā un es būšu ļaunā. Pareizā atbilde – 2. Protams, protams. Sorry, Dan, sorry. Kādā krāsā bija 2024. gada Eirovīzijas atklāšanas ceremonijas svinīgais paklājs? Tirkīs zilais. Tā ir pareizā atbilde. Es šo atcerējos, tāpēc, ka gudrs vēl gudrāks bija šis Eirovīzijas speciāla izlaidums. Un tur bija tieši tāds pats jautājums. Kurš Latvijas pārstāvis ir piedalījies Eirovīzijas atlasē visvairāk reižu, bet nekad nav uzvarējis? Kurš tas ir? Kurš? Protams, ka es! Nu, protams. Kā var izvilkt tādu jautājumu? Nu, sāksim ar to. Tā ir pareizā atbilde. Man roka sajūta, kur līst pie kur jautājumu. No 60 jautājumiem izvilkt par sevi, tas ir jāmāk. Viktorīnas jautājumos man bija 2 no 3. Es domāju, ka tas nav nemaz tik slikti. Ļoti likās, ka mēs atraktīvi atbildējām uz jautājumiem. Šodien pilnīgi mēs pirmo reizi varējām parunāt. Vienā jautājumā es biju ļoti tuvu. Es vienkārši nekad par tādām lietām neesmu aizdomājusies, skatoties Eirovīziju. Viens bija ļoti āķīgs jautājums. Un viens bija arī ļoti interesants. Un trešais arī bija interesants. Paldies par jūsu atbildēm, bet mēs turpinām. Kamēr izpildīsiet savu Supernovas dziesmu, jums vienlaikus uz deju grīdas būs jāizvairās no kustīgiem un savā ziņā bīstamiem LED paneļiem, kā zem kājām, tā uz sienas. Un jāsavāc zilie pikseļi. Baby, you think I'm 24, but I'm not. I'm almost an actress, I know I could be, but I'm not. Oh, mister, tell me please, is that really too late
Šogad Supernovā es nepiedalos tāpēc, ka pagājušajā gadā kaut kas nebūtu pateikts, jo, manuprāt, pagājušajā gadā bija pateikts viss. Man patika process, man bija jautri, man bija interesanti, man bija aizraujoši, un tā nu sanāca, ka tieši tad, kad bija jāiesniedz dziesmas, man bija šī dziesma Scarlet Challenger, ar kuru es gribēju dalīties ar plašāku auditoriju. Scarlet Challenger drives me crazy. I'm mad and strange and I love my challenges. Stranger, jump in and be my passenger. Love me harshly, and I promise we'll never come back. So I'm afraid, but also I'm reckless, attractive and brave, ready to lose my blistering shoes. All I ever achieve, I will leave it not me. A little black dress would be enough for me to start from zero with the smallest part. Dziesma Scarlet Challenger ir ļoti personisks stāsts. Tas ir par tādu simbolisku mašīnu, Dodge Challenger, kurš mani ved prom no manas vecās dzīves, uz kaut ko jaunu, veco visu atstājot pagātnē un sākot jaunu dzīvi no nulles, lai sekotu saviem sapņiem. Es sekoju savai sirdī, saviem sapņiem, un šīs dziesmas tekstā viss ir pateikts diezgan skaidri un saprotami, bet pašai man, tā kā varbūt es esmu mājņticīga, bišķiņ man negribās tā atklāti teikt, kas tieši ir mans sapnis. Scarlet Challenger drives me crazy. I'm mad and strange and love my challenges. Stranger, jump in and be my passenger. Love me harshly, and I promise we'll never come back. Never come back. I'm 26, but I'm not. Es noteikti vēlos nodot klausītājiem lielas emocijas, saviļņojumu un varbūt arī tādu mirkli, kurā klausītāji aizdomājas par to, kas ir viņu sapņi. Varbūt nav par vēlu tomēr realizēt tos. Tūlīt sākties sarkanēt. Viss, ready? Protams! Es neatceros, kas man jādara tagad. Nav vairs kam piedot. Jo nenojauš, Viņus neuztrauc. kas bija labi. Un kad nāks sāk, Viņai zudīs balss. tad klusēsim. Citiem neteiksim. Tā, lai pie upes sāls. Gaida, kad tiks smelts sudrabs un zelts. Supernovas mums ir svarīga, jo Mēs gribam lidot un pacelties virs mākoņiem. beidzot mēs varam parādīt, ko mēs paši mākam uztaisīt. Dziedāt savu no sirds. No savu no sirds, visu arī priekšnesumu no sirds. Kas viņos atklāsies no kāds cits, kad zudīs viss nav zemē, kad zudīs viss nav zemē. Šī dziesma, tas vēstījums, ko viņa tā kā prasa, lai tiek uztvērts, ir tas padomāt, kas no tevis paliks, kad pazudīs visa tava ārējā, tāda kā teikt, ārējā lietišķā vērtība. Čaumaliņa. Kad paliek tikai tas, kas ir tev iekšā. Āda tikai paliek. Vai tu vari pateikt, ka tu par to lepojies? Mēs piedalāmies, vai uzvarētu 100%.
tas ir, un mēs arī uzvarēsim. Tur nav variantu. Vienīgais, kas mums tagad mums traucē. Drusciņi iekavēs mūsu uzvaru, ir visi pārējie, pārējie. kas tur būs ļoti draudzīgi un forši un skaisti. Atņemt viņai to, kas atvēlēts, lai bija Ai, nesprāt. Mēs uzvaram. Aizdoties, iesolīt Es ļoti gaidu visas omītes pie manām durvīm. Mums priekšnesums Lūdzu, nenāciet labāk pie manis. Es jūs uzaicināju. Droši nākat. Pie viņa var iet omītes. Pie manis var iet vecstāvi. Silence, but my head is a war zone. I can still feel the bullets that you shot at me. Try to hide it, I can never control it. Struggling, trying to let you go as I force myself to grow. Drops of wasted love still linger on. Still you're slowly fading from my heart. Es īstenībā jau ļoti ilgus gadus esmu gribējis piedalīties Supernovā. Pirms tam tie bija vecuma ierobežojumi, kas man neļāva. Katru gadu skatos Eirovīziju, kopš man bija, man liekas, 12. Tas ir laikam tas, ko es gribu darīt dzīvē. Lielu produkciju, tā lai tas ir tiešām šovs, nevis tu vienkārši atnāc un nodziedi. Shadows, still they try to embrace me, but I know I will not go back. I am keeping up my head. Echoes, I can still hear them calling, trying to lure me back to you, but it's the last thing I will do. No, I won't be left in the dark. Won't be I'm not already stronger. No, I won't let you bring me apart. You won't tear me apart, 'cause I'm already stronger. I'm strong. Mana dziesma laikam ir tāds mierinājums gan man, gan noteikti visiem citiem cilvēkiem par to, ka krist un aizķerties ir tikai normāli, tā mēs augam, tā mēs attīstamies. Laikam tās emocijas, ko es vēlos nodot, ir miers, sapratne, kaut kādā ziņā radīt spēku. Mans, laikam, tas mērķis, ko es vēlos panākt, ko cilvēki no mana priekšnesuma paņem un sagaida, ir tas, ka es esmu pozitīva, ļoti pozitīva, un ka tas, ko es daru un projekti, kuros es iesaistos, vienmēr ir kvalitatīvi. No, I won't be lost in the dark, won't be locked in your heart, 'cause I'm already stronger. No, I won't let you in the heart, you won't tear me apart, 'cause I'm already stronger. I'm Ļoti labi. Bet tieši 3 minūtēs šis ir paveicams.
pirms es kāpšu uz skatuves, es sev laikam novēlēšu vienkārši baudīt. Stress citreiz aizēno to patīkamo procesu, ka tu esi uz skatuves un ka tev ir dot tāda iespēja. From sinners to saints to believers, we came this far, worlds apart. Lidāns! You and I, in this universe, we just like burning skies, raindrops in waterfalls endlessly. We're looking, we're searching for more, but don't you worry. You are meant for something big, something bigger than this, something bigger than this. Use your power, use your heart, something bigger than this. Savu pirmo reizi, kad es piedalījos Latvijas Eirovīzijas nacionālajā atlasē, un tas bija pirms vairāk kā 10 gadiem. Tā pirmā reize vienmēr, protams, ir vissatraucošākā, un pēc tam, kad jau radās šis te formāts Supernova, tad arī kaut kā dzīvē bija sakrituši tādi labi momenti karjeras ziņā, un tas bija arī tāds loģisks solis startēt Supernovā. This world can give you shivers, but sometimes life is hard and bitter. And when you fall, just get up and don't you worry. You are meant for something big, something bigger than this, something bigger than this. Use your power, use your heart, something bigger than this, bigger than this. Mans stāsts arī šogad dziesma Bigger Than This, ka mums apkārt ir šo te visādu pārbaudījumu, visādu lietu, kurām mēs varam atdot savu enerģiju, mēs varam sacipties, mēs varam raudāt, mēs varam nolaist rokas, mēs varam vienkārši nepiecelties no dīvāna un palikt tādā depresīvā stāvoklī, vai arī mēs varam celties tam visam pāri, un es gribu nodot skatītājiem to gaismu, es gribu nodot motivāciju, es gribu viņus iedvesmot celties pāri, sajust to, ka katram cilvēkam tas spēks ir iekšā. Galvenais ir to saredzēt un saredzēt to mazo gaismu, kaut vai, ja viņa ir pavisam maza, protams, forši, ja viņa ir liela, bet saredzēt to gaismu tuneļa galā. Es vēlētos sev novēlēt tās emocijas, kuras mums šobrīd kā tautai, kā cilvēkiem ir ļoti, ļoti svarīgas. Stāvēt pāri visām lietām, kuras noņem mūsu pozitīvo enerģiju, mūsu gaismu un tiešām nezaudēt to gaismu gan es, gan arī visi tie, kas skatās. Yes! Un šeit, kad cepuri nost. Pīraut, Pindors. Paldies tev. Vēl man ir spēks. Tas nekas, ka Supernovas veterāns. Auč! Paldies jums par kolosāli pavadīto laiku. Izaicinājumi jums netrūka. Vēl lielāks izaicinājums dalībniekus sagaida Supernovas pusfinālā 1. februārī. Uz tikšanos jau pavisam drīz, kur pārbaudīsim jau citus dalībniekus.